Šodien raidījumā redzēsiet Mozambikas pilsētu Porto de Nakala, piedzīvosim vairākas vētras un redzēsim 12 metru augstus viļņus. Jahta Milda bija noburājusi 462 jūdzes un ieradās Mozambikas ostas pilsētā Porto de Nakala. Izbraukt no Mozambikas ostas teritorijas bija tikpat problemātiski, kā dzīvot Mozambikā. Cilvēki it kā bija labsirdīgi, bet viņu prāti bija tendēti uz neeksistējošu kārtību. Lai atstātu ostas teritoriju ar videomontāžu iekārtu, mums bija nepieciešams to parādīt muitniekiem, kuriem nebija nekādas jēgas par to, ko mēs viņiem atrādām. Ierēdnis bija priecīgs mūs redzēt, jo pats bija vairākus gadus mācījies Pēterburgā. Toreiz gan skaisto Krievzemes pilsētu sauc par Ļeņingradu. Viņš prata runāt krievu valodā un bija diezgan inteliģents. Pretstatā ostas apsargiem, kuri katru reizi, kad es šķērsoju ostas teritoriju, man apstādināja un kaut ko jautāja. Protams, savā valodā, kas nedaudz atgādināja portugāļu valodu. Monologa laikā apsargs nervozi grozīja Kalašņikova automātu, te uz vienu, te uz otru pusi. Tā viņš runāja ar mani pāris minūtes, tad negaidot apklusa un stulbi turpināja skatīties. Beigās es viņam skaidrā latviešu valodā uzjautāju, ko viņš vēlās, un viņš skaidri atbildēja – $. Es nopūtos un samaksāju viņam $. Protams, tas bija nelikumīgi. Tā bija nodeva par ostas teritorijas šķērsošanu. Par šo melnīksnējo puisīti slavenais psihologs Freids būtu teicis fiksācija falliskajā stadijā, un viņa falls bija pilns ar patronām, kur darbību dzīvē es nevēlējos redzēt. Mozambika ir valsts Indijas okeānā, Dienvidāfrikas krastā. Dienvidos tā robežojas ar Dienvidāfriku, ziemeļos ar Tanzāniju, un tai ir iekšzemes robežas ar Malavi, Zambiju, Zimbabvi un Svaizilandi. Mozambikas austrumu jūras robeža gar Indijas okeānu ir vairāk nekā 1000 kilometru gara. Fantastiska vieta nirējiem, zvejniekiem, burātājiem un pludmales mīļotājiem. Par Mozambiku sākotnēji sauca mazu saliņu, no kuras tad arī laika gaitā izveidojās valsts. Portugāļi šajā teritorijā ieradās un to iekaroja jau 16. gadsimta beigās. To arī vēl tagad pazīstam kā Portugāļu Austrumāfriku. Neatkarību no Portugāles Mozambika ieguva 1975. gadā. Pēc daudziem pilsoņu kara gadiem un nospiedošās marksistiskās valdības, valsts ir sākusi attīstīties un ievērojams jauns un plaukstošs periods gan kultūrā, gan ekonomiskajā sektorā ir sācies. Šis periods sākās pēc 1990. gada, kad valdošā partija Frelimo atteicās no savas marksistiskās programmas. Mozambikas valsts iekārta ir republika. Valsts galva – prezidents. Valdību vada premjerministrs. Likumdevēja vara Mozambikā pieder parlamentam Republikas asamblejai, kas sastāv no 250 deputātiem. Valsts dzīvoja savu dzīvi. Es tiešām nezinu, cik efektīvi ir valsts pārvalde, bet varu pastāstīt par Mozambikas pasta sistēmu. No katras vietas, kur Jahta Milda piestāja, mēs sūtījām pasta kartiņas saviem radiem un draugiem. Tā bija feina tradīcija, kas ļāva mūsu tuviniekiem izbaudīt mūsu garo ceļojumu. Pastu mēs apmeklējam pat Patagonijas pilsētā Port Viljams, kur tiek saukt par pasaules nomaļāko vietu. Ziemassvētku kartiņas Latvijā nonāca pāris mēnešu vēlāk, tomēr sasniedz adresātu.
Mozambikā pasta kartiņas iegādāties izdevās tikai mūsu operatoram Aivaram. Bet tas vēl arī bija tikai pusi no darba. Kad viņš ar pasta kartiņu aizgāja uz pasti, tad viņu pārsteidza negaidīts pastnieces paziņojums. Lai kartiņu varētu nosūtīt uz Latviju, uz tās ir jāuzlīmē milzīgs daudzums ar pastmarkām. Tik daudz, ka brīvas vietas tekstam noteikti nepaliks. Tuvākajās dienās pastā varbūt ievedīs lielā nomināla pastmarkas. Bet kad tas būs un vai būs, nevar zināt. Aivars nolēma riskēt un uz goda vārda atstāja pasta darbiniecei naudu. Mēs gan diezgan neticīgi vērtējām Aivara rīcību. Pēdējā diena piedzīvojumi ar laupītājiem uz jahtas Milda lika mums būt skeptiskiem attieksmē pret iezemiešu nesautīgumu. Bet mēs kļūdījāmies. Aivara sūtītā kartiņa tomēr Latviju sasniedz. Tas pierāda tikai to, ka cilvēkiem ir jātic un nevar vienmēr attiekties pret visiem ar vienu mēraugu. Ceļi galvenokārt ir ļoti sliktā stāvoklī, it īpaši, ja salīdzina ar ceļiem Dienvidāfrikā. Izmantot vilcienu ceļošanai nav īpaši lietderīgi, it īpaši tāpēc, ka tāds visā Mozambikā ir tikai viens. Tas atrodas tālu valsts ziemeļos un kursē netālu no Malāvijas robežas, no Nampulas uz Kuambu. Visātrākais un arī saprātīgākais veids, kā ceļot pa valsti, ir iekšzemes lidojumi, kas piedāvā lidojumus starp lielākajām Mozambikas pilsētām. Atrodoties Portugāļu pakļautībā, izglītības iespējas nabadzīgajiem iedzīvotājiem bija ierobežotas. Lielākā daļa bantu iedzīvotāji bija analfabēti, daudzi neprata portugāļu valodu. Patiesībā lielākā daļa šodienas politisko līderu ir izglītojušies misionāru skolās. Pēc neatkarības iegūšanas valdība izvirsīja izglītības attīstību par augstu prioritāti. Tas samazināja analfabētu skaitu uz aptuveni 2/3. Diemžēl pēdējos gados skolu būvniecība un skolotāju daudzums nav spējis tikt līdzi iedzīvotāju skaita pieaugumam. Mozambikas universitātēs studentu skaits ir ļoti ierobežots. Tādējādi lielākā daļa studentu, kuri pabeiguši skolu, nekavējoties neuzsāk studijas universitātē. Rakstīt un lasīt protoši ir 42% Mozambikas iedzīvotāju. Dodoties uz Mozambiku, īpaši uzmanību jāpievērš veselības aizsardzībai. Jau pirms došanās uz Mozambiku ieteicams saņemt visas nepieciešamās vakcīnas. Sagatavošanās vienmēr ir labāk nekā ārstēšanās, bet, ja tomēr nav bijusi iespēja apmeklēt ārstu savā valstī, noteikti jāņem līdzi tīrus adatus, jo it īpaši attālākās Mozambikas medicīnas iestādēs ar adatu higiēnu varētu būt problēmas. Gatavojāmies doties uz mūsu nākamo pieturvietu Dienvidāfrikas pilsētu Durbanu. Kapteinis Rolands bija iezīmējis mūsu nākamo maršrutu. Pie jahtas Milda vēl joprojām karājās mūsu trofejas. Nakts pirātu uzbrukuma laikā izcīnītās pirogas. Vietējiem mēs bijām devuši ziņu, ka mainām pirogus pret pārtikas produktiem, gaļu vai banāniem. Mēs prasījām niecīgu samaksu, bet vietējie baidījās ar mums iesaistīties sarunās. Laikam jau pirāti viņus bija iebiedējuši. Sākām gatavoties ceļam prom. Beidzot kāds tomēr sadūšojās un iegādājās vienu no laivām par pāris kilogramiem banānu. Tāds sekoja nepatīkamākais. Redzējām neveselīgu rosību ap mūsu jahtu. Botsmanis Aldis nervozi vēroja apkārtnē sapulcējušās laivas. Iezemieši laikam bija sapratuši, ka mēs esam gatavi doties prom un sāka pat rāpties uz jahtas. Nolēmām negaidīt vēl vienu uzbrukumu un steigā pacēlējām ankuru. Vārda tiešākajā nozīmē mukām no ostas, ko buras un motors nes. Jahta Milda no Mozambikas gatavojās doties prom uz nākamo pieturvietu Dienvidāfrikas pilsētas Durbanas ostu. Drīzumā redzēsiet, kā mums klājās ceļā uz Dienvidāfrikas ostas pilsētu Durbanu, piedzīvosim vairākas vētras un redzēsim 12 metru augstus viļņus.
Jahta Milda burāja no Mozambikas uz Dienvidāfrikas pilsētas Durbanas ostu. Tikuši prom no Mozambikas, atslābinājāmies. Par pirātu uzbrukumu mums atgādināja viena no piragām, kur bijām paņēmuši līdzi un piestiprinājuši forā, kā burātājs sauc jahtas priekšgalu. Tomēr veiksme nevienmēr pavada jūrniekus, un laika apstākļi pasliktinājās. Sāka šūpot. Lēnām, kā bruņurupuči no visām malām sāka līst ārā mantas, kuras nav atbilstoši piestiprinātas. Sākās gatavošanās vētrai. Man un operatoram Aivaram gultas vietas bija iekārtots jahtas priekšgala kajītē. Tas bija samērā traģiski un nepatīkami, jo klājs savienojums ar priekšējo lūku nebija hermētisks. Ūdens, kas šļācās pāri jahtai, nonāca mūsu kojās, kā uz jahtas sauc gultas. Tas nozīmē, kā sāk šūpot, man bija jādodās uz savu kajīti, jāsavāc visa man iedzīve. Tā tika iepakota polietilēna maisos, kurus novietoja sausā un drošā vietā. Neiepakots palika vienīgi guļamais un spilvens. Mana gultas vieta vētras laikā bija kopējā kuģa kajītē. Tā praktiski bija vienīgā vieta, kur varējām paglābties no sālsūdens pilēm, kas uzmācīgi mocīja nakts miegu. Nedaudz nērti un nepatīkami, jo rīta stundās, kad otrā maiņa ieturēja brokastis, man bija jāguļ viņa putas bļodām tieši blakus. Vētras stiprais vējš nevienmēr ir nepatīkams. Nērtības var pieciest, ja tu redzi, ka braukšanas virziens ir pareizais. Tas nozīmē, ja ir laba straumi un kārtīgi pūš, tad tu traucies ar labu ātrumu uz nākamo pieturvietu. Pavisam citāda sajūta ir tad, kad pūš purnā. Tā jūrnieks sauc vēju, kurš ir pilnīgi nelabvēlīgs. Pie tāda vēja iet ir ļoti grūti. Un, lai kaut cik saglabātu pareizo virzienu, jākreicējās. Tas ir jāiet pa labi vai pa kreisi, pēc iespējas novilcinot laiku un nebraucot pretējā virzienā. Šoreiz vilnis un vējš bija ļoti nelabvēlīgs. Pat tik nelabvēlīgs, ka bijām spiesti iet pilnīgi pretējā virzienā. Sirds sažņaudzās un garstāvoklis nav no labākajiem. Šādos apstākļos dzīve uz jahtas ir vienmuļa. Sarunas ir tikai par burāšanu. Tiek kontrolēts vēja stiprums un strauma. Vērota tuvējie kuģi, komanda ietērpjas musto tērpā. Tas ir īpaši burātājiem šūts kostīms, kur tiek izmantota gandrīz kosmisko tehnoloģiju materiāli. Tie aiztur ūdeni, bet ļauj ķermenim elpot. Kad vilnis pāršļāts pār tevi, tu tik un tā esi slapšs. Tāpēc centāmies tos taupīt trakākiem laika apstākļiem. Vienmēr ir patīkami apzināties, ka tev ir rezerves siltās zeķes un sausas bikses. Mūsu 9. komandas loceklis, papagailis Robinsons, jutās lieliski. Viņa būrs bija droši pasargāts no sālsūdeņa šaltīm, un šūpošanās viņam pat sagādāja baudu. Robis arī bija atbrīvots no dežūrām. Un viņam bija pat savs personīgais koks, ekspedīcijas vadītājs Māris, kurš allaž rūpējās par dzīvo radību un centās sagādāt kādu gardumiņu, lai iepriecinātu Dienvidāfrikas migrantu, kas dodas uz Latviju. Bet vējš mūs turpināja dzīt prom no mūsu nākamās pieturvietas. Kapteiņa Rolanda darba vieta bija aprīkota ar modernām sakaru ierīcēm. Bet cilvēks vēl nav iemācījies vadīt laika apstākļus. Vienīgais var novērot spiedienu kritienus un celšanos, kas prasmīgam meteorologam, kāds bija mūsu kapteinis, daudz ko izsaka. Ir jau arī kaut kādas nerakstītas likuma sakarības.
Piemēram, Latvijas apstākļos vētras ilgst kādas 3 dienas, un tad iestājās miers. Bet šeit nav Latvija, te ir Āfrika. Pūta tā kā pūta un pūtīs tik ilgi, cik pūtīs. Tad, kad jau pūš 3 dienas, tomēr sirdī paliek vieglāk. Pirmkārt, cilvēks var pierast pilnīgi pie visa, un otrām kārtām zinām, jo ilgāk vētra turpinās, jo ātrāk tā beigsies, un tur aiz mākoņiem būs saule. Tomēr laika apstākļi neuzlabojās. Tie kļuva vēl pat skarbāki. Sāka veidoties milzīgs okeāna vilnis. Kad tu atrodies jahtā, tad viļņu izmēri noteikti ir samērā grūti. Jahta cilājās līdzi vilnim, un uz aci ir grūti novērtēt reālo viļņu augstumu. Tomēr pēc ilgstošiem vērojumiem novienojamies, ka vilnis ir no 8 līdz pat 12 metri augsts. Tas ir kaut kas, ko ir grūti apjēgt un ļoti nepatīkami izbaudīt. Vēl grūtāk to ir nofilmēt. Operators ar kameru rokās ir neaizsargāts. Ja jahtu strauji sametīs, tad būs jāzaudē vai nu kamera, vai nu dzīvība. Tik lielos viļņos un vētras apstākļos cilvēka dzīvības glābšana ir praktiski neiespējama. Reāli, es uzskatu, ka izkrišana pār bortam ir līdzvērtīga nāvei. Ja nu vienīgi paspētu izmest piepūšamo plostu, bet arī tas izklausās nereāli. Tāpēc, vērojot šos kadrus, ar cieņu novērtējiet mūsu drosmīgā operatora darbu. Teikšu atklāti, ka mūsu ceļojuma laikā Aivara centiens nofilmēt kaut ko ekstremālu komanda nesagaidīja ar īpašu prieku. Jo katru reizi, kad vilnis šļācās pāri, citiem bija jābūt 2 tik modriem. Jāpiebilst, ka elišķīgākos kadrus mūsu operators tomēr nenofilmēja. Un nevis tāpēc, ka baidītos par savu dzīvību, bet lai saudzētu kameru. Tai tomēr vēl bija jāfilmē kādu pusgadu, līdz mēs atgriezīsimies atpakaļ mūsu dzimtenē. Sakarus ar Latviju mēs uzturējām caur 2 satelīta iekārtām, no kurām viena bija laba telefona sarunām, bet otra perfekti veica datu pārraidi. Bet tas viss bija iespējams mierīgos laika apstākļos. Vētras laikā mēs zaudējām sakarus, jo mūsu dators nespēja tādā vilnī noturēt kontaktu ar satelītu. Tas nozīmē, ka mēs nevarējām nosūtīt ziņojumus uz mūsu mājaslapu, nerunājot jau par elektroniskajām pasta vēstulēm. Pakāpeniski tomēr sāka skaidroties, bet vējš savu spēku tomēr nezaudēja. Ja vētras apstākļos ir jānomaina buras, tad pie darba tiek saukt viss komandas sastāvs. Uz jahtas Milda eksistēja 2 darba maiņas. Dežūras ritēja bez apstājas gan dienu, gan nakti. Kamēr viena maiņa atpūšās 4 stundas, otra strādā. Visgrūtākā bija maiņa no 12 naktī līdz 4 no rīta. Mokošs laiks, kad vislabāk nāk miegs, ir jāpavada nomodā ar sevi. Labos laika apstākļos tas ir romantiski, vēro zvaigznes. Bet vētrā tu klausies katru skaņu ar bijību un domā, vai šotis izturēs, vai buras neplīsīs, vai, un bez gala, vai 4 stundu garumā. Bet pēc 4 stundām tu guli tik saldu miegu, vienalga vai gulti ir vai nav, vari aizmigt kaut vai stāvus.
Stingrais vējš noplaka, un 3 stundas bija miers. Jau sāku vilkt laukā savu guļamo matraci, kad atkal sāka pūst. Ārprāts, atkal sākās nākamā vētra. Paldies Dievam, ka šoreiz vēja virziens bija labvēlīgs un traucāmies pareizajā virzienā. Uzvilkām Dienvidāfrikas karogu un ar ierāvētām burām, kas nozīmē, ka bura laukums ir samazināts, traucāmies uz Durbanu. Mūsu bocmanis Aldis uzvilka musto kostīmu, kuru viņš visas iepriekšējās dienas bija taupījis. Visas zvaigznes mums veidojās par labu. Uz jahtas bija tradīcija. Ja tuvojās nelabvēlīgi laika apstākļi, tad bija kārtīgi jāsagatavojās. Ja tiks izdarīts viss nepieciešamais, tad vētra ies seceni. Ja tikai tu neesi kārtīgi sagatavojies, tad gaidi, ka okeāns tev sagādās nepatīkams mirkļus. Šoreiz mūsu bocmans izrādīja neticamu sagatavotības un cieņas pakāpi pret stihiju, un tas nozīmē, ka vējam un vētrai tūlīt pat jābeidzas. Bijām piedzīvojuši 11 balvu stipru vēju, kas jau skaitās viesuļvētra. Līdz Durbanai palika tikai vairs 50 jūdzes. Sākām jau plānot, cikos ienāksim ostā, kad vēja pārslēdzējs atkal tika iedarbināts. Uzpūta 6-7 balvu stiprs vējš un piedzīvojam nepatīkams traumas un vēja veidotos viļņus. Tā pēdējās 50 jūdzes mocījāmies visu nakti, kreisējot īsām halzēm ar motoru. Izskatījās, ka ceļa posms līdz Keiptaunai būs nopietnas pārbaudījums gan komandai, gan jahtai, un labās cerības raga apņemšana visai aizraujošs piedzīvojums. Jahta Milda bija piedzīvojusi vairākas vētras un piestāja Dienvidāfrikas pilsētas Durbanas ostā. Nākamajā sērijā redzēsiet Dienvidāfrikas ostas pilsētu Durbanu, apmeklēsim akvāriju, kur nirsim kopā ar eksotiskām jūras radībām un dosimies uz mūsu nākamo pieturvietu Porta Elizabeti.